Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latviešu dziedātājs, komponists, dziesmu tekstu autors, reizēm vecās pagastmājas Juziks, reizēm prāta vētras Kaupers, Renārs Kaupers. Sveiciens visiem visur un visapkārt, kur dzird mūs tagad automašīnās vai mājas vietās vai darba un nedarba vietās vai vienkārši mājasēdes četrās sienās. Šis ir 2021. Gada zīmīgais 22. Oktobris un pirmo reizi SVH šādos apstākļos tūlīt nākošajā dienā pēc Vistautas sēdēšanas mobilizācijas mēs esam gaisā un esam gaisā ar tādu lidotāju, ar kādu tikai var ar dziesmu par dzīvi priecāties vairākas reizes, kas arī 28 gadu laikā ir darīts. Tātad SVH studijā Jānis Šipkevics un Renārs Kaupers. Labvakar! Renār, cik ziemu, cik vasaru? tiešām, cik ziemu, cik vasaru. Grūti pateikt. Tu domā, kad bija pēdējā reize, kad mēs tikāmies oranžajos viļņos? Vai? Nu jā, jo netieši no tevis grūti ir izmukt, jo pret tavu gribu mēs visu zinām, ko tu dari. Jā. Nu, man liekas, es tagad domāju, vai iepriekšējā reize bija kopā ar prātu vētru, vai iepriekšējā reize bija kopā... Bija pat gadījums, kad Reigan bija raidījumā ar dziesmu par dzīvi. Jā. Tas bija viens nešpatnas es gadījums. Es būšu godīgs un pateikšu līdz šim brīdim. Man tā arī nepalika skaidrs, kas bija tie četri jefiņi, kuri kā viesuls ietraucās viens otru pārtraucot, uzvedās uz pieklājības robežas. Jā, amorāli mēs varētu teikt, jā. Bet tā arī viņi jūs aizgājāt, un es nesapratu. Bija viņi, nebija viņi. Bija viņi, nebija viņi. Nu, tā tāda, kas saka, mīkla. Ir, bija un paliek. Jā. Nu, arī es redzu, mīļie klausītāji, arī tie, kas video smaids joprojām ir, kaut arī maska ir priekšā. Un kā parasti jaunumi un maisēde ir iekšā, tas ir tas pats Renārs, kurš nemirkli nav mierīgs, pat ja mēs nu, zinām, ka koncertu nav, bet prāta vētra atkal ir. Un tas arī ir viens no iemesliem, lai mēs redzētu, kāds tu esi paaudzies pa šo laiku. Jā, un tu zini, ir tāda lieta, tu pat varbūt kaut kādā brīdī gribētu būt mierīgs, bet pirmkārt, tev ir brīnišķīga komanda ar draugiem, un starp viņiem ir viens tavs bērndārs biedrs, kurš ir īpaši nemierīgs, vārdā Kaspars Roga, kurš nāk klājā ar visādām nebijušām un pārdrošām domām un idejām, kurām vienkārši nevar nesekot, vai ne, un kā parasti uzliek kaut kādu jaunu latiņu, viņš atrod salvetus, uz kurus viņš uzskicē kaut kādu, pieņemsim, koncertu skatuvu Meža parkā, vai viņš uzskicē, ka varētu būt tāda un tāda koncertu filma, kaut kas nebijis līdz šim. Un šis pēdējais gadījums ir arī tas, kas šobrīd mūsu ģimenē, prāt vētras ģimenē, ir nu, pats aktuālākais notikums. Un burtiski vakardien mēs šo koncertu filmu ar nosaukumu Gads bez kalendāra laidām klajā, laidām pasaulē. Vakar bija brīnišķīga prezentācija. Nu, kaut kā pilnīgi neticamā kārtā tas patiešām sakrit ar mājasēdes sākumu. Kaut gan 21. Pat laika ziņā, jā. 21. oktobra, 2020. vakarā, mēs nolikām kādā no maija sapulcēm. Mm-hmm. Tātad iedomājies, kāds... Pravietiskums. Orākuls ir mūsu vidū bijis, vai ne? Ja es vēl varēju visas televīzijas ziņas astoņos sākt ar to tajā brīdī. 3, 2, 1. Jā, divi notikumi vienlaicīgi, jā. Nu tā, un protams, ka mēs nu, esam, kā saka, saviļņoti un priecīgi un uz viļņa un ļoti daudz šodien labas atsauksmes telefonā par vakardienas koncertu. Un es gribētu teikt, ne tikai vakardienas, vakar bija pirmizrāde astoņos, un tas faktiski tas ir tikai sākums, jo filma ir un būs
prātvētrafils.lv un var nopirkt biļetes e-kase.lv. Arī tūlīt pēc šī raidījuma, jā? Kaut vai raidījuma laikā, tieši tā, un pēc tam skatīties to filmu. Nē, man menedžeri teica, ka ir nobloķēts, tagad jāklausās jā. Tas iespējams. Ļoti iespējams. 19. lūdzu. Tieši tā, un viens cilvēks saka, ka divas lietas vienlaicīgi darīt jā. Nevar un nevajag. Jā. Nu, dzīve ir jau tā kā, kad tu brauc ar riteni, vai ne, ja tu nemīsies, tad uz priekšu netiks, ja tik līdz apstāsies, tu nokritīs. Ja? Tā tas ir. Tātad jūs tagad uz tādiem ričukiem esat, ka nu? Nu, mēs esam, Jānis, domāju, mēs esam uz tādiem ričukiem, kā mēs visi, vai ne? Un mums ir vienkārši jāpielāgojas, kā ar šādu ričuku braukt. Nu, teiksim, ar ričuku, kur tu vairs nevari nu, taisīt tos parastos pagriezienus vai... Vai es nezinu, kaut kāds virāžas, kā tu esi darījis līdz šim un vienmēr. Un nevisur drīkst braukt. Nevisur drīkst braukt, tieši tā, un teiksim, tavas mīļās rampas un palēcieni ar riteni, nu, pieņemsim, teiksmaini izsakoties koncerti, tas viss ir tagad tādā vieglā neziņā. Remontā, teiksim. Jā, jā tas ir remontā, un tev jābrauc ar līkumiem. Mhm. Un tad tu brauc ar līkumiņu domā, bet kaut kā tomēr, zini, man ir kaut kādas idejas, man ir dziesmas, mums ir izdevies to attālināt ierakstīt, ir jauns albums un gribas līdz klausītājam aiznes šīs dziesmas. Mm-hmm. Un tad Kaspars nāk ar ideju, ka hei, nu, protams, ir diezgan daudz online koncerti, gan bijuši, gan būs vēl, bet šim bija pilnīgi cita tāda ambīcija, cits uzstādījums, ka tas varētu būt kaut kas vairāk par online koncertu, ka tas ir... Ka tā ir koncerta filma, ka tas ir notikums, kad tiek īrēts angārs un 5 dienas no rīta. Tu pat Rīgā kaut kur? Jā, Mārupē. Mm. Kompānijas NA angārs un 5 dienas, tur tātad ir savas tiekša aparatūra, ekrāni, dejotāji, draugi, operatori, ēdienas, dziesmnieki, ēdienas, dzērnieki, un pat komuna zirgs dzīvo, jā. Ar daļu jāpiet. Ausas, jā? Ausas, protams. Lūk, un tad 5 dienu laikā mēs nofilmējām šo koncertu filmu, un tad jau tālāk Kaspars ar saviem komandas biedriem, vizuālistiem, montāžas speciālistiem un tā tālāk, tad pamazām visas vasaras garumā lika to kopā, un nu, kopš vakardienas tas ir... Jau apstiprinājies fakts. Tas ir fakts, jā, izsaukuma zīme. Klausītājiem ir 40... 7 minūtes, lai pierakstītu tātad šo linku. Jā, es domāju, ja jūs dosieties uz e-kase.lv, tur, kur vajag. Uzreiz patiešo. Jā. Jā. Nu, zini, mums nekas nav mainījies ar dziesmu par dzīvi. Tavas dziesmas, kā skanēja, tā skanēs tad, kad tu viesosies šeit. Un, paldies. Pirmais ar dziesmu par dzīvi. Kas tā bija par tavu izvēli? Sāksim ar Ansi. Sāksim Nē, tu, mēs jau nospēlējām. Ah, pirmo, ko mēs nospēlējām. Jā. Mēs nospēlējām Black Keys dziesmu Lonely Boy. Un interesants gadījums. Interesanti, ka mēs iesākām ar šo dziesmu. Ļoti pareizi, ka mēs tā izdarījām, jāsāk ar enerģiju. Un tas bija pirms 11 gadiem. Mēs ar Jāni Jubaltu. Tajā laikā, kamēr Vētra rakstīja Kopenhāgenā albumu, mums bija brīvs brītiņš. Mēs aizgājām uz tādu Kopenhāgenas rajonu, kas saucās Kristiānija. Tāds diezgan brīvdomātāju iemīļots stūrītis. Vai trīs ne? Dienas nenaucā ar tādu labu smaržu gaisā vienmēr. Nē, nu mēs, kā saka, disciplinēti iegājām, disciplinēti izgājām, bet vienā no mazajiem klubiņiem spēlēja viena grupa. Un spēlēja divi čaļi, viens bungas, viens ģitāra. Cilvēki bija apmēram 20 zālē, tātad kopā ar mani un Jubaltu 22. Jubalts uzreiz ļoti eleganti ieņēma vietu pie pašām bungām un uzlika kāju virsū uz basbungas. Ja? Nu, viņš tātad karalisku... Pieturēja viņam, ja? Jā, tā varētu teikt tā. Un viņš visu koncertu tā pavadīja, ik pa brītiņam viņš tā kā paskatījās uz mani un teica, varbūt var nomainīt vēl vienu alus glāzi, vai ne? Lai man nav jāpazaudē šī te brīnišķīgā vieta. Oficiāls kaupers ar prieku atnesa nākamo. Saka, gardo dzērienu un... Jubaltam kāju uz basbungas. Tieši tā, un viņš turpina baudīt koncertu un saka, tā ir fantastiska grupa. Un pēc gadiem, nu, 7-8 arī pasauli saprot, ka tā patiešām ir fantastiska grupa un tie ir Black Keys, ko nu jau mēs visi zinām, kas spēlē arēnās un stadionos. Un ir, nu, ir vienkārši superīgi būt klāt brīdī, kad dzimst kaut kas daudz lielāks par to, kas tai brīdī ir. Un tu esi tam palīdzējis ar savu kāju Tieši un tā.
tieši tā. Jubalts ar kāju un es ar alu. Šie čaļi ņem un pēc dažiem gadiem ar šo dziesmu kaut kāds 2 vai 3 gremijas. Piemēram. Savāk. Jā, jā. Nu, mēs tā ar jauku saskatāmies. Nu, kaut ko jau mēs arī tur pielikām savu roku. Nu, redz, tu un Jubalts tie ir divi un The Black Keys arī ir divi, bet koncertos tā ir ritīga komanda un prāt vētru. Mēs arī zinām, ne tikai jāie, bet jums ir vesels tur meiteņu supports. Ja, jā, mums ir brīnišķīgs menedžments. Dāmām liels sveiciens arī Ivaram. Mums ir tūras menedžers Ivars, jā, kurš brīnišķīgi mūs pieskata izbraukumos. Jā, un tad mums ir liela, nu, kā kurā gadījumā, lielāka vai mazāka tehniska komanda, kas mums palīdz koncertos un arī, kas jau gadu gaitā mēs esam ļoti labi sastrādājušies un tie ir superīgi. Vīri, uz kuriem mēs varam paļauties, un es vienmēr nodrošinās, ka viss būs tieši tā, kā tu vēlies. Tu esi vēlējies, Ants, tātad vienreiz jau pieteiktu un tad pastāsti, kāpēc otra tava izvēle ir. Tu zini, tas arī ir saistīts ar šo jauno Prāta vētras albumu. Es pirms pavisam neilgu laiku sapratu vienu lietu. Ir bijis kaut kāds atslēgas brīdis, kad mēs visi, tie dalībnieki, kas šobrīd ir satikušies vētras jaunajā albumā, mēs esam reāli satikušies pirms kaut kādiem 3,5 gadiem Ventspilī, muzikālajā bankā. Un tur bija tāds gadījums. Tātad muzikālās bankas fināls, 15 dziesmas, un starp šīm dziesmām nav viena no tā gada spilgtākajām dziesmām Zemes stunda. Un mēs kā vētra, mēs jūtām, ka... Ar Kristīnu Pāži, jā? Jā, ar Kristīnu Pāži tieši tā. Un mēs kā vētra jūtām, ka kaut kā mums tā situācija ir... Jāvērs par labu, un mēs savas dziesmas laikā, mēs spēlējām ogles. Pie beigām mēs nospēlējām fragmentiņu no Zemes stundas. Un caur to mēs ļoti iepriecinājām Ansi, kurš arī bija tur. Un Ansis atnāca uz mūsu ģērbtuvi, un Tautumeitas atnāca uz mūsu ģērbtuvi, un tur bija arī Dons, un tur bija vēl mūziķi. Nu, tā bija tāda fantastiska sadraudzība. Mēs visi kopā dziedājām Zemes stundu, Māris Mihelsons, slavenais gaismu speciālists, bija pie gaismas slēdža un slēdz iekšā ārā gaismas, un mums bija maza tāda diskotēka. Un tad es sapratu, ka tas ir brīdis, kad sāka rasties gads bez kalendāra, jo gan Ansis ir albumā. Bez atzinības un bez iespējas pieteikt sevi, ja? Jā. Un jums arī tad kaut kas ir pirms vētras. Laiks pirms vētras. Jā. Laiks pirms vētras, jā. Un tur, kā saku, mazā sēkliņa tika sēta. Tāpēc man liekas, ka šai dziesmai šodien ir jāskata. Zemes stunda, Ansis un Kristīna Pāža. Eit, gribu, lai tu zini, ka es gribu būt ar tevi. Tikai viena glāze es saņemos un eju. Un tad man pazūd gaisma, tā it kā būtu zemes stunda. Un tad man pazūd gaisma, tā it kā būtu zemes stunda. Varbūt tā bija apstākļu sekretība, bet ar katru brīdi, kad līst alkohols man nesasinīs, es varu labāk cauri telpai tevi saskatīt. Es tevi nepazīstu, bet zinu, ka tu ļoti labi mani sapratīsi. Es nedomāju, ka es tevi atradīšu. Sēž ar gatavību, ka šoreiz varbūt tu mani beidzot atpazīsi. Vienreiz liekas, tu uz mani atskatījies, bet es nebiju droši. Un tad jau tu no draugiem sāki atvadīties. Šoreiz es biju tā laicī. Man pa pāris stundas tev vajadzēja gaidīt. Lai gan man visu mūžu tev vajadzēja gaidīt. Vēl tikai vienu glāzi bārmenim pielietas palūdzu pilnu. Un tam man pazūd filmu. Šonakt esmu šeit, jo tu arī esi šeit. Gribu, lai tu zini, ka es gribu būt ar tevi. Tikai viena glāze es saņemos un eju. Un tad man pazūd gaisma, tā it kā būtu zemes stunda. Un tad man pazūd gaisma, tā it kā būtu zemes stunda. Es pamodos pie lipīgas lecas, man priekšā ir zabūzīts salvecas, un es gan jau smiru tagad arī tā kā rītīgs svecas. Bārs gandrīz tūkšs, kaut kur tālāk sēž pārīts klus, pie savas sazin, kurās pēdējās glāzītes viņi kaut ko pārmīt čukstus. Un citu nemā nevien, tevis te nav, un es šo vietu vairāk nevaru ciest. Barmenis saka, mēs tulīt laikam varam izciet, tevis te nav, un man tas absolūti neder prieku. Es gaidu nākamo piekdienu katru nedēļas dienu. Šonakt esmu šeit, jo tu arī esi šeit. Gribu, lai tu zini, ka es gribu būt ar tevi un tikai viena glāze es saņemos un eju. Un tad man pazūd gaisma, tā it kā būtu zemes stunda. Šonakt esmu šeit, jo tu
esi šeit. Gribu, lai tu zini, ka es gribu būt ar tevi. Tikai viena glāze, es saņemos un eju. Un tad man pazūd gaisma, tā it kā būtu zemes stunda. Šonakt esmu šeit, jo tu arī esi šeit. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latviešu dziedātājs, komponists, dziesmu tekstu autors, reizēm vecās pagastmājas Juziks, reizēm prāta vētras Kaupers, Renārs Kaupers. Redz, klausītājs seko katram tavam solim, un viņi tevi palabo, ka tajā laikā tu biji Daugavpilī ar šiem... jauniešiem, un zemestunda nāk no austrumu puses. Tu redzējies, ko? Paldies jums, sirsnīgs, patiešām. Man tā kā maz zibentiņš izskrēja, varbūt tiešām Daugavpils pareizi. Jo ilgu laiku tas bija Ventspilī, un pēc tam pareizi Muskalā banka. Jā. Pats svarīgākais, zini, ir palīdzēt, nu, tā kā tu redzēji, tie The Black Keys mazā 20 cilvēku vietiņā, ja, un kāds pietur bazbungu, ja, un arī dzīvjā sastāv no tā, ka talants vienmēr atradīs pretī kādu labvēli, kurš saskatīs to dzirksteli, un baigi svarīgi ir tiem cilvēkiem palīdzēt, jo, kā saka, talantiem jāpalīdz, netalantīgie paši izsitīsies. Jā, absolūti, un es domāju, ka man vispār ir tāda teorija, ka zemesloda ir tāds milzīgs biljarda lauks, un mēs visi esam tā kā biljarda bumbiņas. Un ja mēs vizualizējam to, ka mēs kā bumbiņa viens otru tā kā uzsitam, vai ne? Nu, tā kā iedvesmojam, kaut ko pasakam, kaut ko uzmundrinām, vai ne? Un viņš ar to savu, kā saka, ziņu, iet tālāk, ripo tālāk un, kā saka, piesit nākamajam. Nē, nu, tikpat labi, tā arī var būt slikta ziņa, vai tas var būt nopēlums, vai vēl kaut kas. Un, attiecīgi, pilnīgi citā enerģijā jau tā bumbiņa ripo tālāk. Nu tas ir ļoti, ļoti svarīgs moments. Mēs nesam tādu atbildību, vai ne, caur to, ko mēs, kā mēs ripojam, jā, ar kādu mēsiķi mēs ripojam par šo pasauli. Un ņem un kādu brīdi tu aizripo līdz pašiem Rolling Stoneiem, jā? Arī jūs iesiet vēsturē, ka jūs esat, nu man ir vairāk latviešu, kas man saistās ar Rolling Stoneiem, un vien ir tātad, viens ir mans puika, kuru pirms diviem gadiem mēs noskatījāmies Rolling Stone, viņam bija 4 gadi. Prāta vētra, kas ar tiem Rolling Stoneiem uz vienu skatuvs, viens otru iesildīja. Jā, tas bija vareni, jā. Tas bija 2003. man liekas gads, Prāga, Čehija, Prāga. Un arī neticams gadījums. Pirms gada mēs spēlējām Čehijā koncertūri. Mums bija 4 koncerti un bija koncerta promoters, tāds vīrs, kurš brīnišķīgs kungs, viss notika ļoti labi, bet viņš mīlēja arī, viņš mīlēja Rolling Stones, viņš mīlēja tāds spēcīgāks arī dzērienus, un pēc pēdējā koncerta viņš bija diezgan... Apsolījums visu, jā. Un viņš teica... Ja Jaggers netiks, Renār, tu varēsi dziedāt. Jā, viņš saka, Džeki, pēc gada es rīkoju Rolling Stones koncertu, un jūs esat baigi forši, es jūs gribu uzaicināt iesildīt. Un, nu, kunga stāvoklis tajā brīdī, nu, nebija gluši tāds, ka mēs varētu, nu, 100% teikt, nu, jā, paldies, tas ir tas, ko mēs... Bet reiz... labi, ka tu neateici tajā brīdī. Protams, ka ne, mēs sakām, arī gatavi, vai ne, protams, ar prieku būsim gatavi. Un patiešām pēc gada ir zvans un uzaicinājums, un bīri, es visu atceros. Vai jūs atceraties? Un visu, mēs dodamies uz Prāgu, viss notika. Redz, te arī viena lieta, ko varbūt tiem jauniem muzikantiem tu varētu pateikt. Rolling Stones un tas menedžers Čehijā un jūs 20 un 25 gadus izmalušies bohēmas skartajā biznesa entertainment izklaides tajā vietā. Un daudzi cilvēki netiek vispār pēc 5 gadiem. Un noiet no šī ceļa, padodās tai lietai, un mēs zinām, ka gan, nu, kas tur, Frank Sinatra, jā, katru dienu no rīta, kā sāka kaut kādu šļuku paņemt, tā līdz tā 60 gadus to darīja, un zolīdā vecumā, tā teikt, atvadījās ar My Way, jā. Rolling Stones arī piemērs ir, kā savienot tomēr šīs lietas, nu, imidžu arī ar it kā šo te bohēmu. Kā jūs tikāt ar Čaļiem un tu konkrēti ar šo neatkarību?
atkarības priekšā. Jā, es sapratu. Tu zini, nu, es teiktu, laikam vētras gadījumā tā, nu, tie trakākie bija tādi 90. Gadi. Es domāju, ka mēs tādi viegli noraušies, visi bijām ielikāt pamatu ķēdes. Tādi. Jā, un tad, kā saka, bija tāds dzēriens Merkurs, un joprojām bija tāds dzēriens Kola, un tad viņi abi kopā rada tādu ļoti... Semikolu. Viņi rada semikolu, jā. Un uz tā bāzes, saka, prāt vētra, noturējās 90. Gadus, bet kaut kā jau lietas sakārtojas. Tev ir iekšējā balss, kuru kādā brīdī saka, varbūt, ka nē, jo otrā diena, otrais rīts, vēl pēc tam ir koncerts, sākās kaut kāda disciplīna, kaut kāda atbildība, parādās menedžments, un tu saproti, ka... Vai nu, tieši tā, tu jau gribi darīt to, kas tev patīk vislabāk, un tu saproti, ka tas ir tas... Ka tas ir būt uz skatuves, spēlēt dziesmas, ierakstīt dziesmas, būt ar čomiem, saviem draugiem, braukt, spēlēt. Nu jā, tādā ziņā jūs esat paraugs tiem jauniem māksliniekiem, kuriem agri vai vēl būs šāda izvēle un būs šāda arī problēma, jo cik nav dzirdēts, ka nu, cilvēks vienkārši nav gatavs tai atbildībai, tai slavai, kuru popmūzikā ļoti strauji vienkārši tev piedāvā, masu mēdī tev. Vakar tev zināja kaimiņu Ansis, rīt tu esi Ansis Meža parkā, ja? Un jā, cita atbildība. Jā, tas ir, nu tas trakums ir ātrumā, vai ne? Es domāju, ka kā ar visām lietām, kas notiek mēreni, tu paspēji tam sagatavoties, tu pamazām pielāgojies. Un vētras gadījumā tas bija, nu tas ir ļoti, ļoti precīzs piemērs tam, ka... Tāda atzinība un novērtējums un popularitāte, viņa nāca tik lēni, lēnītēm pa solim, pa solītim, un arī, teiksim, divi soļi uz priekšu, viens atpakaļ, un tas, tu pierodi vienkārši pie tā, un tas, kad pamazām secīgi mainās skatītāju skaits, nu, teiksim, no taviem klases biedriem vai ne, 30, kuri atnāk uz pirmo koncertu, un tad varbūt kāds koncerts jau Jelgavā, un tur kad ir 100 cilvēki, kas jau ir ļoti satraucošs notikums, un tad Rīga doma laukums, mēs braucām uz mikrofona. Televīzijas vakariem bija tādi ļoti iecienīti vakari, kas notika katru mēnesi vienu reizi. Un, nu jā, tur bija spēlēt liels gods un notikums. Es pirmo reizi tev atceros, tas šķiet bija radio pirmajā gadā, 93. Gadā bija konkurss Miss Latvijā, biznesa centrā, toreizējā Rubika kompartijas tajā mājā. Un pirmo reizi vienkārši tur pieteica, nu, čaļi no Jelgavas un iznāca ārā tādi seši. kā lai viņas nosauc? Kļošanās, jā, jūs tad nodevāt šito ziemu ar mazo akordeonu. Jā. Un uzreiz saprot tā stīvā publika ar tauriņiem un sabuļādas dāvanā, kas bija paredzēts Miss skatītāju simpātijai. Jūs to vienkārši nu, noslaucījāt ar savu tādu Tā bija pirmā reize, kad es izdzirdēju šo salikumu prātu vētru. Jā. Nu, kā saka, enerģijas un tā jaunības maksimālisma mums ir bijis daudz. Ļoti gribas ticēt, ka ir jo projām. Nu, mēs paši parasti to tā prātu vētras ietvaros apspriežam, kad skaits, kad 90. Vētras bija krietni vairāk par prātu. Tagad tas prāts sāk pārmākt, nu reizēm viņi ir pa daudz un varbūt prasās brīžiem vairāk tādas spontanitātes, bet nu... Nu, es tev kā vecāks biedrs vēl varu pateikt. Lūdzu. Jā, padalies, lūdzu. Vecums dažkārt nāk ar prātu, bet dažreiz viņš atnāk viens pats. Jā. Tā kā jāpriecās. Ja viņš tomēr ar prātu nāk, tad ir jāpriecās. Jā. Paldies. Viena no tātad šīm te jūsu atbalsta un sadarbības lietām, kas nenoliedzam tiem jaunajiem censoņiem ir forši. Tad, kad parādījās nosaukumā tautumeitas, man arī uzreiz šķita, ka beidzot parādās kaut kas tāds absolūti pateicīgs jebkuram žanram, kuru varētu izmantot, kas ir kaut kas unikāls ar savu tādu nevis ortodoksālo folklorismu, bet ar mūsdienīgu elpu, kas var atšķaidīt jebkuru žanru mūzikā. Un forši, ka jūs ar tautumeitām esat mījuši, tā teikt, skatuvi. Paldies, jā.
es to esmu jau teicis, ka mēs faktiski no tautmeita pirmsākumiem vienkārši ar abrienu esam skatījušies, kā tādas jaunas un arī trauslas meitenes ar tādu ļoti lielu pārliecību mums nes mūsu pašu saknes, vai ne? Bet kā tu pareizi pieminēji, ļoti tādā modernā, dzīvā un mūsdienīgā sajūtā, pie kam ar tādu ļoti foršu un izkoptu stilu, stils, protams, vai ne, ar kroņiem un baltās kediņas, un tas vienmēr ir tā tik, nu, tā kombinācija ir fantastiska. Un, jā, un tad, kā jūs minēju, mēs bijām jau iepazinušies ar tautu meitām, un tad, kad parādījās pirmās skices šim albumam, bija viena tāda skicīte ar nosaukumu Tavs pēdas pagalmā, kur nešaubīgi bija sajūta, ka šeit varētu būt tāda etniska pieskaņa. Un uzreiz iedomājāmies par tautu meitām, un meitenes ļoti bija atsaucīgas. Mēs ierakstījām šo vienu dziesmu, nu, un, kā saka, ielikām groziņā. Un, kā saka, turpinām, lai nogatavojas. Lai nogatavojas, tieši tā. Un turpinām darboties ar pārējām skicēm, kas tiek radīts jaunajam albumam. Un pēkšņi vēl vienā dziesmā, liekas, ne, nu te atkal varētu. Atkal varētu būt tautu meitas. Viņas der īstenībā ļoti daudzām dziesmām. Es nedomāju tikai prātu vētu. Jā, es saprotu. Tas varētu būt arī hip-hopā viņas derēt un bez šaubām dziesmu svētkiem un arī heavy metālā viņas. Nu, varētu būt. Vēl jau vairāk šis laiks ir tāds, ka žanri mījās un jo dažādāk, jo interesantāk, vai ne? Un meitenes jau ir arī ļoti atvērts. Viņām ir ļoti daudz dueti ar dažādiem jau Latvijas māksliniekiem līdz šim. Jā, un nu, tas neparastais varbūt bija tajā, ka nu, parasti jau, ja ir kāda sadarbība, teiksim, tā ir viena dziesma, un tas ir jauki albumā, vai ne? Bet šis albums izveidotās tādā veidā, ka mums ir trīs dziesmas, kas ir kopīgi ieskaņotas, tā skaitā Gads bez kalendāra, albuma titula dziesma, ko mēs raidījuma izskaņā varētu arī noklausīties. Ja tu tā vēlēsies. Ja es tā varētu vēlēties, bet tiešām, izskicēsim... mums vēl mazliet laiks, vai ne? Jā. 18 minūtes. Meitenes ar ko tagad ieskicēsim? Ieskicēsim meitenes ar dziesmu Panama. Viena no manām mīļākajām viņa dziesmām ir Raudi, bet es domāju, ka šis ir tāds laiks, kad tomēr mums vajag, saka, tādus grūvīgus un uzmudrinošus ritmus. Jā, ar prieku, Panama, tautu mēs. Akmiņa gadi lēti, lai skan visi mežu meži, līdz manai galiņā. Ganas gaļi es iedāju, ganas gaļi gavilēju, daļu mani sarainis, lai balsai klausījās. Klausījās, kas pēc manis klausījās, citu tautu zemītei man balsiņa klausītājs, klausītājs man balsiņa klausītājs. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latviešu dziedātājs, komponists, dziesmu tekstu autors, reizēm vecās pagastmājas Juziks, reizēm prāta vētras Kaupers, Renārs Kaupers. Vēl viena lieta, ko es gribētu, lai pārējie jaunie mākslinieki pārņemtu no tevis un no to prāta vētras, ka jūs ļoti laicīgi sapratāt, ka jebkura iznākšana medijos ir lietderīgi jāizmanto tās sekundes, kuras ir
nu, adotas jums, un tā auditorija ir jāvāc pa sektoram, pa kanālam, neraugoties vienalga, vai tu brauc uz Palangu vai Šrilanku, uz Maskavu vai Dašavu. Un jūs to tik labi parādījāt, kā tas ir jādara, jo tagad paskaties arī tajās gada balvās, iznāk čelis un saņem galveno balvu, un viņš vienkārši tur, nu, o, oh, čau, mammu, tur, čižik, pižik, davai, o, oh, so, krutā, viss ir forši. Viņš nesaprot, ka tajā brīdī viņš var zvejot jaunu, līdz tam, nu, neaizsniegtu auditoriju. Mm. Jā, varētu teikt, ka vispār nav pat... Nu, reizēm liekas, o, šis varbūt ir lielāks notikums, šis varbūt nav tik liels notikums, tais varētu to, tais nevarētu to. Būtībā jau katrs, jā, kā tu saki, mirklis, kur tu parādies vai kaut kas notiek, viņš var tevi aizvest tālāk pie kaut kā ļoti interesanta un negaidīta. Un tava atvērtība ir faktiski durvis šim nākamajam notikumam. Tu tur roku uz kliņķa un tavā rīcībā ir 30 sekundes atvērtiņas. Tieši tā. Cita atvērtajā brīdī alus pudeli. Jūs atverat durvis. Jā, tu atver durvis, jā. Viss kaut ko var atvērt, un tā jau ir tā, jau ir tava izvēle. Jā, un tu zini, un arī interesanti, nu, teiksim, vētras sakarā runājot, nu, piemēram, 90. Gada beigas, mums piedāvā, kā jaunai grupai, spēlēt teātrī, Dailes teātrī. Mm-hmm. Izrādes veiks. Jā, atceros. Aicina Džilinčers, aicina Kārlis Auškāps, un mums kā jaunajiem puikām liekas, nu, baigi jocīgi, zin, ka, nu, mēs tomēr esam, mēs jau pozicionējam kā rock grupu, nu, ko mēs tagad iesim uz teātri, jo tai laikā tas vēl nebija tik izteikts, ka, nu, piemēram, Dzels Vilks sadarbojas kādā izrādē vai nezinu, labielīgas tips vai vēl. Mārts Jūdzes tur. Jā, tieši tā, kā saka, kārtīgā parūkā. Lūk, un... Bet, nu, tu jūti, ka kaut kas tajā piedāvājumā ir foršs, svaigs un interesants, vai ne? Un kāpēc? Kā runā kosmos, jau zina tikai vienu vārdu. Viņš zina jā, vai ne? Jā. Un tu saki, jā, nu mēģinam. Un tu dodies, un Valds Pūcis sarakst brīnišķīgas melodijas. Ar divu meitenes, jā. Ar divu meitenes. Kas būtu tagad kaut kādi latviešu svētki, vēl latviešu stacijas repertuārs bez šīm jā, bez brīnišķīgā skaņdarba. Un viens no arī pirmajiem piemēriem, kad mēs dziedām ne savas dziesmas, vai ne, nu tev kaut kāds savs ego ir jāpārkāpj, bet beigās mēs nospēlējam 130 izrādes. Tas nozīmē, ka mēs parādāmies kā jauna, nu to laik salīdzinoši zināma grupa, 130 tūkstoši klausītājiem. Wow. Vai ne? Un tas ir tā fantastiska auditorija, kas pēc tam saka, hei, man tie čaļi patika. Viņi tie bija forši. Tie ir divi Rolling Stones parastie koncerti. Jā, vai ne? Tieši tā, mēs to 3 gadu laikā tā pamazā pa vienam koncertiņam. Un jā, tā ir fantastiska pieredze. Teiksim, šodien tā pieredze nodara arī tādā ziņā, ka reizēm sanāk, nu, reizēm Krievijā mēs spēlējam koncertus Filharmonijas zālē. Ļoti tādā smalkā elitārā vidē, kur parasti nenotiek rock koncerti, un kur skatītājs sēž. Un... Ja mums nebūtu Dailes teātra pieredzes tajā nu, aspektā, ka skatītāji visu laiku sēž un klausās, jo tev liekas jocīgi, vai ne? Tu esi paredzis, ka viņi stāv, kustās un plaudē visu laiku, bet te viņi vienkārši sēž un tev var rasties sajūta, ka varbūt viņiem nepatīk, ko tu dari vai kā tu dari. Bet šī Dailes teātra pieredze rāda, ka visi kārtībā cilvēki sēž un klausās. Un tad, kad beigsies dziesma vai kad beigsies koncerts, viņi aplaudēs, un ja ļoti patiks, viņi celsies kājās un palūks vēl kaut ko nospēlē. Nu, redzam, te arī tā jūsu vēstnieku misija, ka tajā pašā Krievijā, nu es nezinu nevienu, kurš tik bieži būtu pie Urganta, kā vai nu tu viens pats vai kopā ar puikām, un Urgants šobrīd, manuprāt, ir vispār numur viens entertainers vispār pasaulē šāda televīzijas formāta raidījumos, jo tā pasniegt tik taktiski un pajokot ar jebkuru, apējot zemūdeņas akmeņus politiskās nianses, un nu, viņš vienkārši laipo pa tiem ciņiem ar tādu eleganci, ka nu,
Tas ir tēva, tēva genos vienkārši iesūgts talants. Absolūti, es tev piegrītu, viņš ir fantastisks, viņš ir apbrīnojams. Tas ātrums, kā rodas viņa galvā joks vai atbilde vai replika uz, uz viņa viesa kaut kādu Jā. Teikumu. Tas nu, viņa ir... ieraudzīja tavas ūsas, nu, un... un, un... Vienkārši parunājot par ūsām, bet tas bija dārgajā primetimā, pirmajā kanālā. Es tam par... nespēju noticēt, ka mēs divas minūtes runājam par manām ūsām. Un viss gal... Krievijas smējās. Jā, tieši tā. Tieši tā. Nu, tas ir talants. Tas ir talants, protams. Bet baigi arī pietāt, tad, kad tiek runāts par latviešu mūziku, Raimonds Pauls, tur bija Artmane, Inters Būsulis, Renārs un vēl atcerās arī kosmosu un, un nu tās, kas no jaunā viļņa tajā background. Jā, jā. Un, un arī instrumenti, arī viņi ir spēlējuši pie urgāna. Pie urgāna, jā. Jā. Un tāda tā. Baigā pietāt viņiem pret Latviju tajā brīdī, kad šie mākslinieki ir. Un tad es skatos, kā urgāns var neviltot, nevis kā sludinājumu pasaka. Ka, un ziniet, rīt viņiem koncerts tur tajā filharmonijā, sēžiet kārtīgi un, un plaudējiet. Ja? Jā, bet un negrauziet konči. Jā, bet ar lielu atbildību un prieku, ar pagodinājumu, latvieši ir ar savu mākslu šeit Maskavā. Jā, patiešām pret, pret Latviju, pret Baltiju, gan, gan Urgantam, gan, gan kopumā, gan skatītājiem un arī visai tā show biznesa vidē ir, kad tad ļoti silta sajūta pret, pret Latviju, pret Baltiju. Un mēs to vienmēr esam... izjutuši, un tas pats Urgants, es atceros vienā no dziesmām, mēs tā Bikli pajautājām, vai viņš nebūtu ar mieru pievienoties ar ģitāru. O, viņš teica, viņš ar, ar lielāko prieku. Nu, ja viņš pievienojās Lenī Krevicam un, un kopā Jā. Nospēlēja. Nu, mēs varam teikt, ka mums ir viens un tas pats ģitārists, kas Lenijam Krevicam, vai ne? Un, un arī tas, kas ar Kosmos kopā Billy Jeanu izpildīja, jo viņš ir, man liekas, multi viņš ir apbrīnojams. Pie kam tādā kvalitātē, kā viņš spēlē klavieres, ģitāru vai basģitāru vai jebko, tas, tas ir apbrīnojams. Un arī, cik paradoksāla situācija, cilvēkam ir nu, likteņa dāvāts, absolūts talants būt šoumenim, bet viņa sirds tiecās uz skatuves būt kā muzikantam, jo viņam ir tas projekts Griša Urgant, kurā, runājot par tām pašām ūsām, kuras mēs jau pieminējām, viņš, viņš uzliek ūsus, un tad viņš kļūst par Grišu Urgantu, un tas vairs nav Ivans Urgants. Lūk, tāds alter ego. Ok, ar dziesmu par dzīvi. Nu, mums pieslēdzās arī Ivans Urgants un droši vien sāk žagoties, jo visticamāk, viņš pat nenojauš, ka mēs tik tiešām viņu jau kronējam par, par nu, šīs pasaules entertaineri. Ok, tavas nākošās muzikālās atlases. Kam tu te esi palīdzējis un palīdzēsi vēl? Tu zini... Es teiktu, ka šī palīdzēšana visos šīs dienas muzikālajos numuros ir absolūti apusēja, un mēs esam tik izredzēti un pateicīgi, ka mēs varam sadarboties ar tik talantīgiem māksliniekiem. Un pilnīgi neticami, Jānis, tev teikšu tā, ka nākamā izpildītāja vārds un uzvārds sakrīt pilnīgi līdz pēdējiem burtam un garumzīmītēju un mīkstinājumu zīmītēju ar tavējo. Un tas ir Jānis Šipkevics, jeb kā mēs mīļi viņu saucam par Šipīti. Un es gribu viņu apsveikt sirsnīgi ar to, ka šodien iznāca jauna brīnišķīga dziesma ar nosaukumu Sēklas sniegā. Un šī dziesma skanēs dokumentālajā filmā, kas saukšies pret vētru. Pret straumi, es ļoti atvaros, pret straumi. Un šī, gan šī dziesma, gan, gan filma ir veltīta izcilam un drosmīgam Latvijas brīvības un, un, un vārda brīvības cīnītājam tajos laikos, kad, kad tas faktiski nebija iespējams Gunāram Astram. Un tad, tad viņš ir disidents padomju savienības laikos bijis un, un šo, šo vārda brīvības, Latvijas brīvības ideju nesis jau 50. 60. Un, protams, dārgi tajā ziņā arī maksājis un, un daudz laika pavadījis ieslodzījumā. Un, un tik brīnišķīgs klips ir radīts šai dziesmai un būs dokumentālā filma, ko mēs ar nepacietību gaidām, tā kā pieminot Gunāru Astru, un viņam šodien būtu 90 gadi. Ar dziesmu par dzīvi, Gunārs Astra, Renārs Kaupers, Šipsī, Sēkla sniegā. Ka es šai laikā dzīmis, paldies par sēklu, kas man dotas ēd.
sirups līst. Paldies par to, kas saprot tas, kam vajag. Un tas, kas negrib mani neatzīst. Un tas, kas negrib mani neatzīst. Sākla sniegā, sniegā, sākla sniegā. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latviešu dziedātājs, komponists, dziesmu tekstu autors. Reizēm vecās pagastmājas Juziks, reizēm prāta vētras Kaupers, Renārs Kaupers. Vārds ir nemirstīgs. Un interesanti, Jāni, ka mēs šodien diezgan daudz runājam par tādām tēmām, kā nu, faktiski likteņa līnijas, vai ne kaut kāds liktenīgs spēks, kurš ved mūs noteiktā virzienā. Un mums ir mūsu griba, mēs sekojam šim virzienam, bet, kā teica Imants Ziedonis, lai kaut kas notiktu, ir vajadzīga griba un providence. Ja? Tātad griba ir viens, tas ir tas, ko mēs varam ielikt šajā procesā, un providence, tātad atbalsts no debesīm, nu, ar domu, ka tas notiks, bet tas var arī nenotikt. Ne? Un viena no šādām interesantām lietām un brīžiem, kas man ir spilgta atmiņā, ir 90. Gadi, trīs brīnišķīgi gadi, kad man bija iespēja strādāt Radio SVH. Un bija viens vakars, es dīdžejoju. Ziedu klēps. Ziedu klēps bija beidzies. Mm. Es biju... DJs MC Kaupers. MC Kaupers, kā saka, lika savus gabaliņus vakara. Un kaut ko man vajadzēja programma direktora kabinetā. Man vajadzēja kaut ko aiziet uzzināt. Un es dodos uz programma direktora kabinetu un atveru duris, bet tur nav. Tur nav Jānis Šipkevičs seniors, bet tur ir Jānis Šipkevičs juniors. Kurš, nu, viņam 11 varēja būt tajā laikā. Viņš 95. gadā, 6, 7, 14. 14. Mm-hmm. Nu jā, un sēž tāds jauns cilvēks pie datora. Visticamāk, kā saka, spēlē Tetri. Mario. Vai Mario, super Mario, jā. Un es laikam pajautāju, vai tētis ir. Viņš saka, nē, tētis nav. Tā arī beidzās. Tā bija mūsu pirmā saruna ar Šipīti. Un kurš varēja iedomāties, ka pēc tam mēs kļūsim par tik labiem draugiem, tādiem, nu, teiksim, tāda sirsnīga draudzība, tas pat būtu par maz teikts. Man liekas, mēs jau tādā dvēseļu brālības jau ordenī esam kopā nokļuvuši un fantastiski, ka mums ir iespēja dziedāt kopā un spēlēt kopā. Mēs jau diezgan daudz šodien runājam par Vētras jauno albumu Gads bez kalendāra. Un bez Šipīša arī šajā albumā nekādi nevarēja iztikt. Automētās viņš dzied? Viņš... Tas vēl jānoskaidro. Tas ir vēl jānoskaidro, bet Jānis ļoti palīdzēja tekstu radīšanā. Mm. Jo reizēm ir tāda situācija, kad ir melodija, kad ir dziesma, bet nu, kā saka, nu nenāk intuīcija tev nevar. Viens krāns ir aizvērts, jo aizvērts, pa otru nāk jā, ūdens. Un mūze ir kaut kur devusies prom, un tu you're a lonely boy, vai ne? Bez jeb kādām. Un vajag support. Un vajag support. Un tu zvani, un tad ir zvans draugam. Mm. Un tad tu zvani draugam un saki, draugs, varbūt uzmet ausi, varbūt tev kaut kas... Jānīt sāk runāt dzējā, ja?
Un viņš momentā saka, hei, nu, bet šis taču varētu būt par kādu cilvēku, kurš stopē uz ceļa, piemēram, vai ne? Un pēc tam viņš sēžās mašīnā un tad, kā saka, mīles akords dara savu un tur sagriezt karuseļi, vai ne? Lūk, vai vēl ir pāris dziesmas, kur Jānis ļoti ir palīdzējis, tā kā... Šajā jaunajā albumā. Šajā jaunajā albumā, mm-hmm. tieši tā. Un, mm-hmm. un tas ir tā arī tāda kolosāla mūziķa brālības lieta, ka visi priecīgi dodās viens otram palīgā brīdī, kad viņam tas ir vajadzīgs, nu, kad nāk albums vai Vienam ir savs, otrs tev iedos padzerties. Tas ir tā kā par Gunāra Astras to dziesmu. Tas, kurš dzer ūdeni, viņam vajadzētu zināt arī, kas to aku ir izracis. Ja? Un, nu, o, jā, nu, tādā salīdzinājumu līmenī un forši, ka Jānis, tas vairs nav Jānītis, 14-gadīgais, kur tu pirmoreiz uzrunāji, ja? Viņš tagad ir tēvs un viņš domā, kā rakstīt bērniem dziesmas, ja? un kad es viņam pateicu, vai tu Renārs ir joka pēc alfabēts, ja tu paskaties, cik ir noskatījušies, kāda auditorija ir bērnu, tie ir stadioni, tie tu Rolling Stone cienīgi cipari ir, ja? Un šī dziesmiņa ir jā, kaut kur teju ir... 19 miljoni ir noskatījuši. Jā, tas ir brīnumaini. Cieniet ir... mazos Jānīšus, Renāriņus, Āroniņus. Tieši tā, un dariet, un kad sacariet ar lielu mīlestību, pat nedomājot, kas ar šo dziesmiņu notiks tālāk. Jā, viņi paši nolems, ko ar to tieši darīt. Tieši tā. Jo kāpēc alfabēts, pilnīgi konkrēti runājot, ir rakstīts vienam mazam zēnam, sešgadīgam, Filipam Zaržeckim, jā, Jāņa un Indras dēlam. Jo Indra saka, paklā, Filips nekādi nevar iemācīties to alfabētu. Man ir te tāds dzejolītis, kur katrs nākamais vārds sāks ar nākamo alfabētu burtu. Apaļš, ābols, bumbierim, cep, čības un tā tālāk. Un Filips boksterē līdzi, ja? Filips boksterē līdzi, bet Indra saka, zini kas, bet viņam vajag tagad dziesmiņu. Ar to dziesmiņu viņš daudz labāk uztver. Renāru lūdzu dziesmiņu, ja? Renāru, varbūt, ja tev sanāktu dziesmiņu. Es aizdodos mājās un pēc divām stundām man ir dziesmiņa. Un es spēlēju Indrai klavieres, pieslēdzu telefonu, viņš saka, ja, tas ir tas. Tur es jau piešpricēju klāt to, ka joka, kā pie jokam, joka pēc, mums ir sanācis alfa, bet, lūk, un mazajam jā. Filipam pievienojās tur vēl 18 miljoni. 18 miljoni, jā. Mans tā, ka... Olivers Stabili, tur ir kādas 3000 klikšus uztaisījis, tur ir. Bet iedomājies tā globāli, ja mēs ņemam, mūzika jau arī, kad ir radusies, tā radās, lai cilvēkam palīdzētu dzīvot tikt pāri kaut kam un iespējams, ka kādam mazam Filipiņam arī Mocartam pateica, zini, mans mazais Filipiņš naktī slikti guļ, uzraks kaut ko mazo nakts mūziciņai, kaut ko tādu un viņš ņem un piesēžās un uzrakst un viss cilvēks ir pateicīgs šim mazajam puisītim, kurš inspirēja lielo komponistu radīt to brīnu. Tieši tā, un tas bija tik vienkāršs un sirsnīgs jautājums, vai ne? Un tādas lietas notiek. Un notiek arī brīnumainas un neparedzamas lietas. Man ļoti patīk stāsts par Paulu Makartniju un dziesmu Yesterday. Jo Pols šo dziesmu nosapņoja. Un pie savas draudzenes paliekdams pa nakti, jā. Jā. Mm-hmm. Un viņam nebija daudz laika gulēt, bet tajā nedaudz tajā laiceņā. Tur viņš nosapņo šo dziesmu no rīta gāja un prasīja, kā saka, spēlēja draugiem un teica... Vai kāds nav dzirdējis jā, to, jā? Kas tas pa gabalu, kas man galvā griežās? Forši saliekās tie akordi, jā, superīgi. Un viņš saka, nav nejausmas, tas ir tavs gabals. Un pēc tam tas viss jau pārauga brīnišķīgā filmā, vai ne, kas arī... Yesterday tā arī saucās. Jā. Man patīk tajā filmā, ka skatīties uz to cilvēku reakciju, kur pirmoreiz mūžā dzir to Yesterday. Vai ne? Tieši tā. Ar asariņu acī. Jā. Jā, jā. Tu sākumā teici, Kasparam Rogam bija uz salvetītes uzrakstīta tā ideja. Ja? Miltons Glazers ir tāds slavens amerikāņu reklāmists, kurš arī uz salvetītes uzrakstīja to... Es un sirsniņa New York, ja? I love New York. Vienkārši to saņurcītu attina un prezentēja tad, kad 20 idejas tik noraidītas, ja? Tad viņš izvilk to papīrīti, kur bija tas I love New York. Jā. Un tu redzi, jā. Tie ir īsti brīži. Salvetītes... Salvetītes strādā. Pēr. Jā, napkins work. Jā, un sauklis. Kā tev panākumi ir tēva darbā? Tu... Nu, arī kaut ko vēl bez alfabēta jaunai paudzē kaut ko
palīdzi saprast šajā dzīvē Āronam mazajam un lielie puikas, tie jau paši jau tēmē uz Rolling Stones iesildīšanu. Jā, lielie puikas, tie jau tiešām, kā saka, savus ceļus iet mazajam. Tu zini, man liekas, ka reizēm viņš pat man iemāca kaut ko vairāk, nekā es viņam varu dot. Nu, teiksim, ir pāris epizodes, teiksim, es esmu tādā kaut kādā vieglā stresiņā, dodos uz kaut kādu notikumu, un es kāpēc man ienāk prātā Āronam pavaicāt, kurš tajā laikā spēlē kaut kādu spēlīt telefonā, es viņam prasu, paklausies, kas ir pats svarīgākais? Un viņš tā mierīgi pagriež galvu pret mani un saka, tēti, pats svarīgākais ir saglabāt mieru. Izcili. Vai ne? Izcili. To politiķi nevar izdarīt, ko izdara Ārons pasaka priekšā. Tieši tā, desmitgadīgi zēni. Jā, un šādas pērlis vai ne trāpīgas, tu vienkārši var noprātīt rokas. Jā. Renāri, mums tagad ir jauninājums ar dziesmu par dzīvi, ka no tām, kuras tu esi izvēlējies divas dziesmas, tās mēs SVH Goldā ieliksim kā tavas noguldītas dziesmas, kuras neatkarīgi no visiem formātiem noteikti skanēs, tāpēc tur arī ir šobrīd melankoliskais valsis un Metallica un viss ir iespējams. Tā kā divas dziesmas, kuras tu uz turien aizsūti. Fantastiski. Nu, varbūt ar to, ar ko sākām un ar to, ar ko beigsim. Lonely okay. Boy, lai iet un gads bez kalendāra. Gads bez kalendāra. Lai iet simboliski. Ko? Tātad gads bez kalendāra, tas, ar ko mēs šodien arī sapratām, ka šos pandēmijas laikus, kad muzikanti bija stresā un neziņā, kas notiks, ko darīt tālāk, tad Kaspars izvilka salveti. Katrs laiks tomēr ir iespēja laiks, un tu mēģini saprast, kas ir tas veids, kā tu tomēr vari darīt to lietu, kas tev ir svarīga, un kura tev patīk visvairāk šai dzīvē, mūsu gadījumā rakstīt mūziku, un tas ir izdevies, un vēlreiz ar prieku atgādinu, ka Vētrai ir iznākusi koncertu filmu ar nosaukumu Gads bez kalendāra, un ja kādam ir luste un laiks noskatīties, lai lūk tekas.lv, un tad jums ir kots, un tad jūs mūžīgi mūžos varat skatīties. Un jāsaka, pirmo reizi dzirdu un redzu, kad jauna plate uzreiz visa tiek nofilmēta, ja? Jo parasti jau nu, sagatavo vai nu klipus, un tas arī viss, kas ir no jaunā materiāla, vai nu arī tā kā koncertā, ka visi zin, ka būs 80% dziesmas, kuras satricina sirdi, un tad 20 būs tās jaunās dziesmas. Jūs izšaujat pilnīgi visas jaunas, ja, tagad? Absolūti, tas ir pilnīgi jauns albums nofilmēts, tādos īpašos, varētu pateikt, mūzikla apstākļos, plus tajā filmā ir stāsts par to, kā mums ir gājuši šai laikā, kā mēs zūmojām, kā mēs nonācām līdz šai idejai, kā Kaspars atcer dziesmas ar vienu pirkstu. Diezgan daudz tad jauku sirsnīgu brīžu, kas tiešām pastāst par prāta vētras dzīvi gadā bez kalendāra. Renā, nu redzi, dzīvē nav ne tukšuma, ne kaut kādu melno periodu, jo The Black Keys, tas ir lieliski nodar mūzikā atvērt tās durvis, kuras Jelgavas puikas tur bikli mēģināja atraut un forši, ka jūs palīdziet viens otram arī citiem cilvēkiem, citiem muzikantiem, kuriem šajā laikā ir vajadzīga palīdzīga roka un forši, ka jūs neesat ierūsējuši, bet meklējat. Jā, par meklēšanu ir šis stāsts, nebaidīties iet jaunas ceļus, jā, turēties braši un šajā lai laikā. Nākošais gads ir ar kalendāru. Lai ir ar kalendāru, visi īkši par to.